Čau visiem! Īsumā par dzīvi Varēzē, tā kā praktiski atrodamies vīrusa epicentrā, tad pilsēta ir praktiski tukša, pārvietošanās ļoti ierobežota, izbraukšanai, iebraukšanai vajag atļaujas, uz veikalu vajag atļaujas, veikalos vairāk par 10 cilvēkiem reizē nelaiž, visi maskās cimdos, un dzīve mazliet ir apstājusies šeit, un pašam ikdiena ļoti vienkārša, katru trešo reizi varbūt aizbraukt uz veikalu, iepērkt pārtiku, izej ārā pastaigāties vai gaisu, ieelpot un praktiski sēž mājās, gaidu ziņas no komandas, sazvanos ar vecākiem un tā pašlaik ritma ikdiena. Vakar tika pieņemts lēmums, ka es palieku Amerikā, līdz Eiropa nedaudz viss norimsies, jo tiešām tagad ir bīstami lidot un nedot divus iestrēgt citā Eiropas valstī. Pilsētā ir neliels karantīns, restorāni, moli ir ciet, visi koncerti ir atcelti, sporta spēles visas ir atceltas. Cik es novēro, cilvēki vēl turpina strādāt, bet bērni un universitātes ir aizvērtas ciet, visi ir pārvesti uz online apmācību. Veikalos novēroju nelielu paniku, nedaudz izpērk, protams, bet nav tik traki, kā jums Latvijā. Tomēr ir neliels deficīts uz ziepēm un antiseptiku. Bet pa lielam viss ir kārtībā. Esmu vesels un novēlu jums veselību. Paldies! Šobrīd atrodos Spānijā un šeit arī atradīšos līdz šis vīrus visdrīzāk tiks nedaudz piebremzēts. Iespēja uz Latviju doties bija, un lai arī tā situācija varbūt šeit nav tāpat labākā, ka es neesmu ar ģimeni. Arī teorētiski ārā mēs šobrīd vēl nevaram doties. Iespējams, ka kā profesionāli riteņbraucēji mums ļaus tomēr doties ārā, jo īsti tas skaitās tomēr mūsu darbs šeit, un būs mums tā kā atļauja speciāla, bet tā vēl nav, un līdz ar to treniņi tiek pavadīti iekštalpās. Bet jā, uz Latviju izlēma nedoties, jo tomēr uzskat, ka risks tieši tagad ceļojot ir vislielākais, kā to vīrusu noķert. Un ja ir viena lieta, ko es tik tiešām izlēmu, ka es negribu riskēt, ir atvest šo slimību manai ģimenei. Čau! Mana situācija tāda, ka pirms 3 dienām bija vēl VTB līgas spēle pie tukšām tribīnēm. Un pēc spēles treneris paziņoja, kad būs pāris dienas brīvs un kad jau pēc 3 dienām varēsim atsākt trenēties, jo oficiāli nekur nekas nebija beidzies vai kā. Un jā, pēc spēles gribēju atbraukt mājā no Tallinas uz Rīgu. Un pēc spēles zvana menedžers saka, jā, diemžēl mūsu komandā arī vienam cilvēkam iestājās 2 nedēļu karantīnu. Un vakar iekāpu mašīnā, aizbraucu Tallinu, jo man vajadzēja mantas savākt, un atbraucu apakaļ, neesmu nekur rādījies, ne māja, mašīna, dzīvoklis, neviens cilvēks tuvumā nav bijis. Tā kā jā, šobrīd atrodos mājās, un tā kā VTB līga oficiāli nav beigusies, šobrīd tāds gaidīšanas periods, bet jo katru dienu kaut kas mainās, tā kā šāda situācija ar mani ir. Situācija arī mums, kā jau visur pasaulē, ir diezgan neskaidra un sarežģīta, un dzīvojam tā kā dienu no dienas un gaidam jaunākās ziņas. Tieši manā pilsētā situācija ir diezgan salīdzinoši mierīga. Es domāju, lasot, kā ir citur pasaulē, jā, veikali tiek izpirkt lēnām. Pārsvarā vakar bijām uz veikalu un nav sāk pazust gaļa, dārzeņi, makaroni un rīsi. Līdz šim mēs arī dzīvojām savu veidu karantīnā, tā kā centāmies izolēties no ārpasaules, cik vien tas ir iespējams, lai mazinātu risku. Un tāds bija tagadējais plāns līdz šim rītam, kad saņēmām ziņas no NHL, ka NHL ir atļāvuši doties spēlētājiem mājup, gan ārpus valsts, gan ārpus Ziemeļamerikas. Un
tad arī nu, mēs šobrīd sekojam ziņām un cenšamies noskaidrot veidu, kā pēc iespējas drošāk šobrīd atgriezties Latvijā. Sveicienas sporta studijai no Ēģiptes. Kopā ar Mārtiņu esam pieņēmuši lēmumu palikt Ēģiptē, turpināt gatavošanos šeit. Arī šeit vīrus ietekmē nedaudz ikdienu, ir slēgts svaru zāles, skolas, bet pa lielu mēs dzīvojam slēgtā teritorijā, ārpus viņas mēs praktiski neizem jau tā ikdienā arī pirms tam, tā kā tas mums ļoti daudz neko nemaina. Gatavojam ēdienu un pārējo izklaidu daram šeit pat teritorijā vai arī tepat mājās. Akmentiņš būtu jāmet FIVB, mūsu Internacionālās volejbola federācijas lauciņā par to, ka ļoti novēlot ziņoja par turnīru atcelšanu, jo daudzas komandas jau bija devušās ceļā gan tagad uz Austrāliju, gan uz Meksiku un novēlot lēmumu, kas arī, protams, bija tāpat beigās nepatīkami. Pakļāva riskam spēlētājs, kas devās uz turnīriem. Mēs turpinām gatavoties sezonai, kad viņi sāksies, to mēs nezinām, bet novēl visiem būt optimistiem un iesaku, tā teikt, sociāli distancēties no masu pasākumiem un nebraukt visiem uz vienu atpūtas vai arī izklaides vietu. Tas ir, pieņemsim, Tīrelis purs vai tā būtu Jūrmala, bet atrast kādu vietu mežā, kur pastaigāties ar ģimeni vai tie būtu dziļi lauki, tā kā 40 minūšu brauciens vai pastaiga. Citā vai otrā virzienā būtu lieki noderīgs. Tā kā izturība.